Re! Viss ēters ir te! Valstī šobrīd ir izveidojusies situācija, ka pašvaldību pieprasījums pēc aizdevumiem valsts kasē krietni pārsniedza kreditēšanas iespējas. Tas pašvaldībām liek raizēties par līdzfinansējumu avotu Eiropas Savienības fondu projektiem. Rindā uz valsts aizdevumu gaida arī Gulbenes pašvaldība. Turpina Vidzemes TV kolēģi. Lai izpildītu novada attīstības plānošanas dokumentos ierakstītās ieceres un īstenotu jau pieteiktos projektus Eiropas Savienības fonda līdzfinansējumam, Gulbenes novada pašvaldībai ir nepieciešams 9 miljonus eiro aizdevums valsts kasē. Taču rinda pēc valsts aizņēmuma ir tik liela, ka kopējā pašvaldību pieprasītā summa sasniegusi aptuveni 60 miljonus eiro, kas krietni pārsniedz kreditēšanas limitu. Turklāt rinda kustās tik ātri, cik pašvaldības ārpus termiņa ir spējīgas atmaksāt saņemtos aizņēmumus. Pašlaik rādās, ka tikai pieejams ir 1,5 miljonu. Ja mēs skatāmies no sākuma gala, kas te ir 1,5 miljoni, tad te varētu sanākt Logres novadam, kas ir iesnieguši 29. aprīlī, un kaut kāda daļa Rēzeknes novadam. Pēc tam, kad projekts tiek īstenots, pašvaldībai Eiropas Savienības fondi atskaita naudiņu, to, ko pašvaldība ir ieguldījusi, un tad līdz ar to momentā šo aizņēmumu mums ir jāatdzēš. Valstī bija skaidri zināms naudas apjoms, kas tiks piešķirts Eiropas atbalsta programmām. Bija skaidri zināms, kā viņš izlietosies, bet tā ir sanācis, kad kāds nav paplānojis un nav redzējis, ka šajā brīdī izveidosies kredita aizņemšanās pudeles kakls. Kad pašvaldībām pēdējā brīdī sanāk realizēt, teiksim, apjomīgus projektus, kurās ir lielas naudas summas, un valsts nav gatava piešķirt vajadzīgajā apjomā šos resursus. Gulbenes novada pašvaldībai šobrīd prioritāri ir Eiropas Savienības līdzfinansējumam iesniegtie projekti – ielu infrastruktūras remontiem, izglītības iestāžu ēku sakārtošanai un arī Stāmerienes pils fasādes renovācijai. Lai arī novada vadība vairs necer, ka valsts nepieciešamo aizdevumu piešķirs, no savām iecerēm viņi atkāpties neplāno, rodot iespēju finansējumu gūt citur. Projektus realizēt mēs uzsākām jau šī gada sākumā, un kad vēl nebija skaidri šie nosacījumi aizņēmu ņemšanai, tad šobrīd mēs kā pašvaldība liekam lielas cerības uz citiem saviem resursiem un attiecīgi izsveram iespēju atsevināt īpašumus, kas pašvaldībai nav nepieciešami funkciju nodrošināšanai, un lielākoties tie ir meža īpašumi. Lai iesāktie projekti neapstātos, pašvaldība izsludinājusi izsoli tai piederošam meža īpašumam un cer ar iegūto naudu finansēt Eiropas Savienības fonda projektus. Taču par pašu līdzekļiem finansētos projektus pašvaldībai uz laiku nāksies atlikt. Oskars Braslīņš, Envats Mosukauskis, Vidzemes televīzija.